Pat labi, es stāvu Užupī tautas namā. Es jums parādīšu te apkārtni. Pat labi, ļoti skaists, kluss, mierīgs, zaļš un plašs laukums. Bet 25. septembrī te viss pārvērtīsies. Gada tirgus, Ziemeļkurzemes zvejnieku svētki, rudens zvejnieku svētki. Tātad no Mērsraga līdz Pāvilostai visi būs šeit. Kas šeit notiks? Tātad pirmkārt zivju andele, otrkārt šeit notiks garšīgākā zivju galerta noteikšana. Tad būs arī meistarklases, Reizenbergs mācīs, kā taisīt pareizi siļķi kā žokā. Tad zvejnieki mācīs, kā salabot tīklu, kā sadzīvot ar zvejnieku. To, kā stāstīs zvejnieku sievas, nu gal beigās, kā noķert zivi. To taču arī mums kāds pateiks. Un... kas nacionālais teātris arī tiks pārstāvēts. Marija Bērziņa un Normunds Laizāns šo pasākumu vadīs. Nu, ja nacionālais teātris būs te, tad tev arī ir jābūt 25. septembrī Užavā pie tautas nama no 12. Līdz 4. Ne no KV. Ak jā, Užavas sievas vārīs zivju zupu uz ugunskura. Un pasākums, jē, nu pilnīgi. Pilnīgi bez maksas.